notiku, visu, kas grāva viņa ticību, visu, kas grāva viņa garīgo šo te iekšējo pasauli, visu to, uz ko viņa patiesība, viņa šo te pamatu zem viņa kājām, viņu visu jauca laukā šo iebrucēju. Nevis vienkārši ieņēma zemi, bet gribēja iznīcināt tiešo ticību, to, kam viņš ticēja. To, kam šī tauta ticēja, viņas iznīcina laukā, viņas sajauca kopā ar pārējo pasauli. Viņiem lika atteikties, viņas nonāvēja par to, ja? Protams, ka daudzi arī atteicās. Bet tas nams, tas šis te viņa nams, viņa tēva nams palika pie tā, ka nē, viņi sacēlās. Un tas galvenais, kas ir tas galvenais? Galvenais ir tas stāsts par to, ir, tā galvenā doma ir par to, ka tad, kad cilvēks atgriežas pie Dieva, vienalga, kas apkārt tev notiek, vienalga, pat ja tevi grib nogalināt par to, bet tu, ja tu paliksi kopā pie Dieva, ja tu griezīsies tur atpakaļ, tad tur ir kaut kāds īpašs, tāds ir īpašs Dieva noteikts, likums, darbošanās likums tāds. Ja cilvēks grib pieslēgties Dievam, cilvēks tuvojas Dievam, arī Dievs tuvojas viņam. Un šo te, faktiski šo te darbību savstarpējo izraisa nevis Dievs, bet pat cilvēks. No sākuma Dievs meklē cilvēku, pēc tam cilvēkam pašam tas jādara. Un tikko tu tuvosies, tikko tu saņemsies un tu būsi līdz nāvei uzticīgs, tādi īpaši momenti, kad ir, ja? Tad pēkšņi kaut kas notiek, un Dievs tev pieslēdz savu spēku, un kaut kas notiek tavā dzīvē. Pilnīgi negaidīt. Ja mēs to, un tāpēc ir teikts, šaubīgam cilvēkam neko nevar iedot. Mēs vakar šeit, mums uz Bībeles tas sacensības, ja, un tur mēs varējām saprast, ka daudz, ko mēs nezinām, bet kaut ko arī zinām par Bībeli, ja, un tur arī bija par šīm šaubām tas jautājums bija, ja. Šaubīgam cilvēkam Dievs neko nevar iedot, tas rakstīts Bībeles likums, tāpēc mēs mums visu laiku izšaub. Un viss apkārt, kas notiek, mūs izšauva, lai mēs neticētu Dievu tam, šīm lietām, lai mēs atteiktos no šīs patiesības, ja? Lai mums nebūtu zem kājām pamats stingrs, bet sviests, ka mēs slidināmies, paši nezinām kur. Un tad, kad cilvēks spēr šo soli, tā kā tu izdarīji Makabejs un viņa dzimta, viņa tēvs jau faktiski pēc tam viņš, tad kaut kas notiek, kaut kas pārdabisks notiek. Un mēs zinām, ka Izraēlā šie sešu dienu kāri un visādas lietas, ja mēs sākam tur pētīt, es lasīju, ka tur bija arī tāds moments. Tad vienmēr, kad šī, kad ir kāds, kas vienkārši paļāvībā uz Dievu, vienkārši pretuvies visai tumsai, ja? Tad pēkšņi kaut kas notiek. Un tur arī es lasīju tādas liecības, kad pretinieka karaspēka, virsnieki teica, tad viņi, tad karš jau pagājis, daudz gadi pagājuši, tad, nu, Izraels tur cilvēki prasa šiem te bijušajiem ienaidniekiem, virsniekiem prasa, kāpēc jūs mūs tajā tur kaut kādā kaujā, nu, nesagrāvāt, nesakāvāt, tāpēc, kad tas taču bija, nu, vispār, viņi arī tur bija niecīgi cilvēki skaits, pret nenormāli lielu karaspēku bija. Un tas otrs virsnieks saka, viņš saka, nu, viņš saka, nezinu, ko tu būtu darīt, ja tu pēkšņi būtu ieraudzies nenormāli lielu augumu kaut kāds, tā kā cilvēki, tā kā kas viņam nākuši pretī, saproti, ja? Nu, kaut kā tā kā parādība, droši vien, šodien var teikt, ja? Bet tenī brīdī bija tā, ka viņi visi, vienkārši viņi tik sastingi visi, visi sastingi, viņi nespēja pretu, viņi nobējās, viņi sāka bēgt. Un pēc tam mēs zinām, ka tas karš faktiski beidzās, nu, tas beidzās ar to, kad beigās Izraela ieņēja vēl tur aizgāja līdz Ēģiptei, ja? Bet fakts jau bija tāds, ka tas sākums varēja būt tāds, ka to Izraela varēja iznīcināt, jo visi, ko te kaut kādu Izraela pacēlās te tagad, ja? Un sākās šie kari, ja? Gribi apstādināt to visu, ja? Bet viņi trakā tādā, nu, labā nozīmē, trakā tādā garā, viņi turējās pretim, pateikt, nē, mēs kaut mirsim, bet mēs neaizvirsim, mēs turamies, jo Dievs mums šo zemi devs, nevis mēs viņu ņem, bet Dievs to ir iedevs, un tāpēc mēs celsimies, ja? Mēs darīsim, mēs būsim uzticīgi līdz asinīm, un pēc tam, kā ir, tā ir, ja? Un tenīs viņšos noteikti kaut kas īpašs lietas, un faktiski šie Kristus svētki, tie ir faktiski Kristus, kad dzima, Marijai bija tas pats jāiziet cauri. Marijai bija jābūt paklausīgai šai Dieva gribai un kļūt stāvoklī, kļūt, būt par Kristus māti, nepazīdam vīru. Tas nozīmē nāvi viņai. Tā bija nāvi viņai. Tāpēc, ka par to nonāvēja Izraēlā.
Viņa bija gatava, un tas ir faktiski, tas mūsos arī, kad mums ir kaut kas tāds, kad mums ir bailes no pasaules, bailes no kaut kādām lietām, tāpēc, kad šī pasaule pilnīgi pretēja tam, uz ko mūs aicina Dievs. Pilnīgi atžgāda. Mēs tā kā ejam pret straumi, patiešām, tev bija pareizs grupas nosaukums, kādreiz vienetiņa, ja? Pret straumi. Pret straumi iet, ja? Tas ir pareizs. Un šie svētki faktiski izšāda svētki, kas svin šo pret straumes iešanu, kas svin to. Šis garīgais cilvēks nevis šai pasaulē pakļaujas, bet tam, kas patiešām mūs ir radījis. Ja? Un nav, nevar teikt, ka daudz cilvēku šīs zemes tādi ir. Nav pārāk daudz. Ja? Un šeit arī bija tāds īpašs notikums, lūk, kad šis Makabejs ar savu dzimeni, viņi sacēlas, izveidoja karaspēku, viņi turējās pretim, un ļoti, ļoti liels karaspēks nevarēja viņus uzvarēt, un viņi izstāvēja to visu, viņi iegāja atpakaļ Jeruzalmi, viņi atjaunoja kalpošanu, un šajā kalpošanas laikā, kad viņi atjaunoja kalpošanu, tur atkal iededza šo menoru, un tur bija jābūt, nu, 8 dienas bija jāsimties svētki, bet viņiem bija tikai vienai dienai tā eļļa. Tā īpašā eļļa, ļoti, ļoti, ļoti tīra eļļa, olīva eļļa, ļoti tīra viņai bija jābūt. Un tāpēc, lai viņus sagatavot, bija vajadzīga vesela nedēļa. To, nu, lai tur visu dedzinātu to visu, ja? Viņiem pietika tikai tur mazām brītiņām, maz tur drusk cītiņi bija iesākumā. Bet Dievs ir tikai parādīt, ir svarīgi iesākt. Un ja mēs saprotam, kad es jau vakar un piekdien jau stāstīju par to, kad man teiksim, man tas savienojas, man šīs te viss stāsts, man savienojas ar Kristus dzimšanu, un es atceros, kad mācītājs no Izraels Oļegs Hazins, kurš daudz runā arī par šīm te ebreju un kristiešu tādām savstarpiem kaut kādām saistībām tādām lietām, un stāsta var daudz ko arī par ebreju tradīcijām, lai mēs izprastu daudz lietas, ja? Un viņš arī teica, viņš man stāstīja par to, kad šie te, nu, te dažādi svētki, ko mēs svinam, ja, ka tie ir ļoti ciešā saistībā ar notikumiem, nu, kam jānotiek, kas notiek, kāpēc jāsvin svētki, kas ir tuvāk par to dzirdēt, paskatīties 23. Novembrī, kad viņš sludināja jaunajā paudzē Rīgā, viņš runāja par svētkiem arī tur diezgan daudz, ja. Bet tad tās ir īpašos gada laikos, Dievs savā laikā grib, lai mēs ieklausamies viņa laikā, apstājamies no visiem svešiem, no visiem citiem darbiem un darām kaut ko tādu, kam mēs viņam izpatīkam. Un faktiski Makabejs izpatika Dievam. Izpatika Dievam. Oļegs, par ko runāja? Viņš runāja par to, ka pēc visiem šiem aprakstītajiem notikumiem Bībelē, bibliskajiem, par to, jo tur ir minēti šie svētki. Kristus gāja un svinēja cauri visu šos svētus, viņš neatteicās no viņiem. Tas nav tā, ka, mēs tagad esam jaunā derībā, tur nekas. Viņš bija jūds, un viņš visus to, viņš zināja, ka tie nav ebreju svētki, ka tie ir Dieva svētki, viņš arī tajos piedalījās. Un faktiski varam saprast, ka viņš varēja piedzimt pēc notikumiem, kas tur notika, kādi svētki tur minēti, ka viņš tur iet no pilsētas uz pilsētu, un kad pienāk tas laiks viņam dzimt un tā, tad sanāk tā aptuveni, kad tas varēja notikt Sukotā. Tas ir būdiņu svētku laika, tas ir septembra beigas, oktobra sākums. Tad, un Hazins saka, ja viņš piedzima, ja varēja tā būt, ka viņš pieņemam, ja viņš piedzima Sukotā, tad tieši Hanukā viņš bija ieņēmis, tas ir Hanukā, gais šajās te svētku laikā, kad tauta atcerās par to, kad ir jātuvojas Dievam atkal, ja? Un ka viņš dos īpašas lietas kaut kāds. Tieši tajā laikā Marijai tuvojās eņģels un runāja par to, un Marija piekrita. Tas varēja būt Hanukas laikā. Un es to savienoju šodien ar šiem te svētkiem šodien, kad mums arī Dievs atkal tuvojas katram mums vienam, un katram ir kaut kāds eņģels, kaut kāda notikuma, kaut kādas domas tavā galvā, vai kā ir vienas darīt vienu, otrs darīt citu kaut ko. Un Dievs saka, dari manu darbu. Tu redzēsi manu pagodināšanos tevī, tu redzēsi manu spēku tevī. Pieņem lēmumu un dari to, dari manus darbus. Jo tad, kad cilvēks sāk darīt viņa darbus, tad viņš pieslēdzās tā kā menorai, no kaut kurienes sāk plūst eļļa un deg 8 dienas. No kaut kurienes, nezinu no kurienes, ja? Bet tas ir tikai tad, kad cilvēks spēr šo soli pretim, ka tu gribi būt
šo garīgo darbu līdzdalībnieks, ka tu gribi būt šis uzticamais cilvēks uz šīs zemes, kas piepild šo zemi ar Dieva gaismu, jo tā dievišķā gaisma, tā, kas no menoras nāc, to viņi sauc par mūžīgo gaismu, par dievišķo gaismu, par tādu gaismu, kas silda, kas rada dzīvību. Tad, ja mēs pieslēdzamies, tad mēs kļūstam par gaismu šai dzīvē, kad mēs piepildam Dieva gribu, kad mēs izpatīkam viņam. Tanī brīdī Dievs pieslēdzas, tikko mēs izpatīkam, mēs darām to, uz ko mūs Dievs ir aicinājis. Viņš to ir pieslēdzas, un mēs varam izdarīt daudz vairāk, nekā mēs paši to varētu, ar saviem spēkiem, ja? Un notiek kaut kas tāds dievišķs uz šīs zemes. Tāpēc mēs varam teikt, kur tas Dievs ir? Dievs ir mūsos, kad mēs izpatīkam Dievam, viņš var parādīties, ka gaisma šīs zemes un radīt jaunu dzīvību. Radīt kaut ko tādu, ko šī pasaule nevar radīt. Jo šī pasaule ved uz otru pusi taisni. Ja? Bet tādī brīdī Dievs mūsos parādās. Tāpēc Kristus svētki šajā te laikā, tie, man liekas, ļoti pareizā laikā, tomēr mēs svinam viņus. Tikai mums nav jāpielūdz nēgle, mums nav jādomā tikai par dāvanām. Lielākais, kas mums ir, tā ir šī dāvana, ka Dievs var mums pieslīgt, ka mēs varam iet atpakaļ pie Dieva, ka mēs varam atjaunot šo templi, atcerēties. Tumsa ir, grūti ir, tumsā cilvēkam nāk depresija. Un Dievs zina, ka šajā laikā tā ir. Šie svētki ir īpaši tajā laikā. Viņi nav kaut kādos laikos. Viņi ir īpaši pareizajā laikā, kad mums viņš ir tieši tajā tumsā. Ņem un pieslēdzies man. Un tu redzēsi izmaiņas. Tu pieslēdzies man. Man patika Malahijas grāmatā, kas ir rakstīts. Malahijas 2. Nodaļa 15. Tu domā, ka es lasīšu 3. Nodaļu, ja? Ko? Domāji? Nē. Kā tad tā? Jā, man te ir tāds... Es labāk te pamiklīšu. Man tur tāds ir visāds tās grāmatas vēl klāt pieliktas, ka es tagad nevaru atrast. Te vieglāk ir pēdējā grāmata pirms jaunās derības. Ja. Otrā nodaļa, 15. pāns. Tā nerīkojies arī viņš, tas vienīgais. Sakāt, jūs liela gara cilvēks, bet ko tad darīja šis vienīgais? Viņš meklē viņam Dieva apsolīto sēklu. Tāpēc esiet nodomā par savu garu. Un neviens nenonicina savu jaunības dienas gados apņemtos sievu. Nu, par to sievu, tas ir jautājums, bet es gribu uzsvērt šo. Viņš meklē viņam Dieva apsolīto sēklu. Viņš meklē viņam Dieva apsolīto sēklu. Tad šo apsolījumu. Šo, kāpēc, kas mums uz šīs zemes jēdzer, kas mums jāiesē, kas mums jēdzer uz šīs zemes, kāpēc vispār mēs esam šeit. Un 7. pantā beigās ir teikts, jā, esiet numādā par savu garu, neesiet neusticīgi pret viņu, atkal par šo sievietu, bet tāpēc tā ir vairāk domāt tā kā draudze, tā kā ticība, jā. Tātad, esi paliec uzticīgi, šie ir uzticības svēti. Gaismas svēt, tas atnes gaismu. Un es varbūt nedaudz gribētu, lai mēs tomēr palasām, es tagad mēģināšu palasīt, man šeit ir šajā, jūsu bībelēs nav Makabē grāmata, bet man ir. Un es nedaudz gribētu palasīt no Makabē grāmatas, lai jūs saprastu nedaudz, par ko iet runa. Un te rakstīts pirmajā nodaļā, tas notika, kad Aleksandrs, tad pirmā Makabē grāmata, un tur ir vairākas viņas ir, bet mēs nedaudz palasīt no pirmās. Tas notika, kad Aleksandrs Maķedonietis, Filipa dēls, kas izgāja no kitiešu zemes, sakāva persiešu un mēdiešu ķēniņu Dāriju, sāka valdīt viņa vietā pēc tam, kad viņš jau bija kļuvis par Helādas ķēniņu. Viņš sāka daudzus karus, iekaroja daudzus cietokšņus un nokāva zemes ķēniņus. Viņš nonāca līdz pat zemes galam un aplaupīja daudzas tautas. Visa zeme tā pa klusa viņa priekšā.
tā viņš tika paaugstināts, un viņa sirds kļuva lepna. Viņš sapulcināja varenu karaspēku un valdīja pār pagānu zemēm un valdniekiem, tā, ka tie maksāja viņam nodevas. Un pēc visa tā viņš gulās slimības gultā un sajūtis, ka viņam drīz būs jāmirst, sasaucis savus visgodāmākos palīgus, kas bija uzauguši kopā ar viņu no agras jaunības un sadalīja viņam savu valsti vēl dzīves būdams. Šis ķēniņš, Aleksandrs Maķedonietis, viņš iekaroja ar Izraēlu. Un es dzirdēju par viņu, kad principā viņš ir bijis tajā laikā ļoti aktīvs homoseksuālists arī. Un tur tāds, nu, amorāls lietas šausmīgs darījis, ja. Un te teikts ir 11. pantā. Tajās dienās Izraēlā radās bezdievīgi ļaudis, kas daudzas mudināja sacītam, iesim un slēgsim derību ar citām tautām, kas mīt mūs apkārt. Jo kopš mēs no tām nošķīramies, mūs ir piemeklējušas daudzas bēdas, un šis vārds bija labs ļaužu acīs. Daži no tautas bija tam gatava, viņi devās pie ķēniņa, un tas piešķira viņiem tiesības rīkoties pēc citu tautu likumiem. Tie ierīkoja Jeruzālēmē gimnāziju pēc citu tautu likumiem, atcēla savā vidū apgraizīšanu, sametās kopā ar citautiešiem un pārdevās, lai darītu ļaunu. Nu tā, tad arī Izraēlā tas notiek, ja? Tātad viņš iet uz Jeruzālēm ar varēnu pulku, viņš runāja uz tiem viltīgas miera runas, un tie viņiem uzticējās. Tad viņš piepieši uzbruka pilsētā, tas bija citā zemē, bet tagad viņš par Izraēlu runā. Un viņš piepieši tajā uzbruka pilsētā un kāba to varēnā triecienā un pazudināja daudz Izraēlu ļaužu. Viņš iegūja pilsētas laupījumu un nodedzināja to ugunī. Nopostīja tās namus un nocietinājumus visapkārt, un viņi sagūstīja sievas un bērnus un ieguva laupījumā lopus. Tad viņi uzbūvēja par Dāvida pilsētu varnus un stipras mūras ar stipriem torņiem, un tas kļuva viņiem par cietoksni. Viņi izvietoja tur grēcīgus ļaudis, bezdievīgus vīrus, un tie tajā nostiprinājās. Viņi nolika tur ieročus un pārtika arī savākto Jeruzalemes laupījumu nolika. Tā viņa kļuva par varenu slazdu, un šis cietoksnis kļuva par pastāvīgu slēpņu pret svēto vietu, par ļaunu Izraēlam vienmēr. Tad visapkārt svētajai vietai nesodīti lija asinis un sagādīja šo svētnīcu. Un viņu dēļ Jeruzālēmes ļaudis bēga, viņu nami tika par mājokli svešajiem. Jeruzālēma kļuva sveša savai dzimtai, un tās bērni to bēgšas pameta. Tā svētnīca tika pamesta tukši kā tuksnesis, tās svētki vērtās par gaužām raudām, tās sabati par apkaunojumu un tās slava par nievām. Cik varena bija tās godība, tik izplatās tās negods. Tās augstums vērtās par raudām. Un tad ķēniņš Antioks uzrakstīja šai valstī, lai tie visi būtu viena tauta un atmestu savus likumus. Visas tautas nolēma pieņemt šo ķēniņa pavēli. Arī daudziem no Izraela patika viņa ticība, un tie upurēja elkiem un sagānīja sabatu. Tad ebreji arī viena daļa jau bija jau samusināta. Ķēniņš sūtīja grāmatu ar vēstniešiem uz Jeruzālim, lai tie dzīvotu pēc likumiem, kas bija sveši šai zemē, tad pēc grieķu likumiem. Un lai tiem neļautu sadedzināmos upurus, tad pienestie kaujamos upurus un upurdāvanas svētnīcā, un lai tie padarītu nesvētus sabatus un svētkus, sabatus un to svētkus nesvētu, principā, nu, tas joprojām paliek vēl. Par to viss tā kā smējās par tiem ebrejiem, bet tie nav viņa svētki. Un lai aptrēpītu svētnīcu un svētos. Tāpat arī, lai tie ierīkotu ziedokļus, svētvietas un elku tempļus, un lai upurētu cūkas un citus nešķīstus dzīvniekus, lai tie atstātu savus dēlus neapgraizītus tā, ka tie sagānītu savas dvēseles ar visu, kas nešķīsts un nesvēts. Un pat aizmirstu bauslību un mainītu visas taisnās tiesas. Bet ja kāds nerīkosies pēc ķēniņu pavēles, tas tiks nonāvēts. Šos vārdus viņš uzrakstīja visai valstī, viņš arī iecēla uzraugus pār visu tautu un pavēlēja Jūdas pilsētām ik katrā no tām upurēt. Tad tiem pievienojas daudzi no tautas, ik viens, kurš bija pamatis bauslību un darīja ļaunu šai zemē. Tie lika Izraēlam beigt un slēpties, kur vien tiem bija kāda patvēruma vieta. Un 145. gada Kiseleva mēneša 15. dienā tie sarīkoja izpostīšanas negantību uz altāra.
Arī visapkārt Jūdas pilsētās tie ierīkoja ziedokļus un tie kvēpināja nama durvis un uz ielām. Bauslības grāmatas, kuras tie atrada, viņi apsaplēsuši sadedzināja ugunī. Un tos, pie kā atrada derības grāmatas, vai kas turējās pie bauslības, notiesāja uz nāvi pēc ķēnija sprieduma. Tā mēnesi pēc mēneša viņi turpināja varmācīgi rīkoties pret tiem, kas tika atrasti Izraēlā. Un 25. Mēneša dienā tie upurēja uz ziedokļi, kas bija izveidots uz altāra, tie nonāvēja pēc pavēles sievas, kas bija apgraizījušas savus bērnus, un pakāra zīdaiņus, kas bija atrauti no mātes kakla, arī visus viņa nama ļaudis un visus, kas tos bija apgraizījuši. Tomēr daudz Izraēlā tika stiprināti un sevi apņēmās neēst to, kas nešķīst, un bija ar mieru labāk mirt nekā aptrēpīties ar ēdieniem un padarīt nesvētu svēto derību, un tie mira, un briesmīgas dusmas nāca par Izraēlu. Tajās dienās cilās Matatīs, Jāņa, Simēna, Dēla dēls, priestris no Joarabīm pēcnācējiem un pārcielās no Jeruzalmas uz Modeīnu. Viņa bija pieci dēli, Jānis saukts Gadī, Simons saukts Tasī, Jūda saukts Makabejs, Elāzārs saukts Avarāns, Jonāts saukts Afus. Kad Matīs redzēja zaimošanu, kas notika Jūdā un Jeruzalemē, viņš sacēja, vai man, kādēļ es esmu piedzimis, lai redzētu, kā satriec manu tautu un sagrauj svēto pilsētu, lai sēdētu šeit, kamēr tā tiek nodota ienaidnieku rokās, svētnīca svešinieku rokās. Tā templis kļuvis līdzīgs vīram, kam laupīts gods. Tās godības trauki ir aizvesti trimdā, tās zīdēņi ir nokauti uz ielām, tās jaunekļi ar ienaidnieka zobena, kura tauta nav sev ieguvusi tās valstību un valdījusi pār tās laupījumu. Viss tās grēznams ir paņēmts prom, un no brīvās tā tapusi par verdzeni. Un redzi, mūsu svētnīca, mūsu skaistums un gods ir izpostīta, un citas tautas to ir apgānījušas. Kādēļ gan mums vēl dzīvot? Un Matatīs viņa dēli saplēsa savas drēbes, apvilka maisus un gauži vaimanāja. Tad ķēniņa ļaudis, kas tautē uzspieda atkrišanu, nāca no Modienas pilsētu, lai pienestu upurus. Daudzi no Izraēlas tiem pievienojas, sanāca kopā arī Matatīs viņa dēli. Un ķēniņa ļaudis vērsās pie Matatīs sacīdami. Tu esi vadonis, cienījams un liels šajā pilsētā, ko atbalsta dēli un brāļi. Nāc tagad un izpildi ķēniņa pavēli. Kā to ir darījuši visi citautieši un Jūdas vīri un tie, kas atlikušies Jeruzalemē. Un tad būsiet tu un tavi dēli par ķēniņa draugiem. Jūs tiksiet pagodināti ar sudrabu un zeltu un dažādām citām dāvanām. Matatīs tiem skaļā balsī atbildēja, ja visas tautas, kas šajā valstī pakļaujas ķēniņa namam, klausīdamas ķēniņam, atkāpušās no savu tēvu ticības un izvēlējušās paklausīt viņa baušļiem, tad no tomēr mēs, es un mani dēli un mani brāli staigāsim savu tēvu derībā. Pasarg Dievs no tā, ka mēs pamestu viņa bauslību un taisnās tiesas. Mēs nepaklausīsim šim ķēniņa vārdam un nenovirzīsimies no savas ticības ne pa labi, ne pa kreisi. Un kad viņš beidza runāt šos vārdus, nāca kāds jūdu vīrs, lai pēc ķēniņa pavēles visu acu priekšā upurētu uz Modīnas pilsētas ziedokli. To redzēdams Matatīs iekvēlojas dedzībā, viņa sirds karstek taisnās dusmās, un viņš pieskrie klāt pie šī vīra un nokāva to pie ziedokļa. Un ķēniņa vīru, kas viņu mudināja pienest kaujuma upuri, viņš tajā pašā brīdī nogalināja un nopostīja ziedokli. Tā viņš iekvēlojas dedzībā, tāpat kā tur vēl kaut kāds Pinahās pret Zambriju, Saloma dēlu. Tad Matatīs sauca skaļā balsī pa visu pilsētu. Ik viens, kas deg bauslības dēļ un pastāv derībā, lai seko man. Seko man. Jēzus atnāk, lai mēs arī viņam sekot. Ja? Tur tāds, tas viss notiek. Tad daudz, kas meklēja taisnību un tiesu, devās uz tuksnesi, lai tur apmestos. Gan viņi paši, gan viņu dēli, gan viņu sievas, gan lopi, jo pār tiem nāca lielas bēdas. Bet ķēniņa vīriem un karaspēkiem, kas bija Dāvida pilsētā Jeruzalemē, tika paziņots, ka tie vīri, kas bija nicinājuši ķēniņa pavēli un ir devušies uz slepenām vietām tuksnesī. Tad daudz zinās viņiem pakaļ un panāca tos un nostājas viņiem pretī, lai sabatā sāktu viņiem kauju. Tad ķēniņa vīri nāca un sacīja viņiem, kamēr vēl var, nāciet ārā un dariet pēc ķēniņa pavēles un jūs dzīvosiet. Bet viņa atbildē, mēs nenāksim ārā un nepildīsim ķēniņa pavēli, tā sagānīdami sabatu. Tad ķēniņa vīri steigšus sāka kauju, bet viņa tiem neatbildēja, pat ne ar akmenes sviedienu. Un arī savu slēpņus te neaizdarīja. Viņi sacīja,
Tad, lai nu mirstam nevainīgi, debesis un zeme liecina par mums, ka, un, ka jūs mūs netaisni pazudināt. Un tie cēlās pret viņiem karot sabata dienā, un viņi mira, viņu sievas, viņu bērnu un viņu lopi, tā dzīvību zaudē gan arī 1000 cilvēku. Kad Matatīs viņa draugi to atskāta, tie gluži vaimanāja par tiem. Tad vīri sacīja viens otram, ja mēs visi darīsim tā, kā mūsu brāļi ir darījuši, un necienīsimies pret citām tautām par savu dzīvību un savām taisnajām tiesām, tad drīz vien pēc tās izdeldēs mūsu no zemes virsas. Un tie nospieda tajās dienās, pret tik vienu, kurš celsies pret mums karot sabatā, mēs cīnīsimies, lai mums nebūtu visiem jāmest, kā mirem mūsu brāļi savos slēpņos. Un tad neko nedarīt, it kā, ja? Viņi nolēma sacelties pret to visu. Tad tiem pievienojas hasīdi, izrēlieši, kas bija vareni spēkā, ik viens no tiem bija uzticīgi nodevies baustībai. Un visi, kas bija izbēguši no briesmā, pievienojas viņiem un viņus atbalstīja. Tā tie izveidoja karaspēku un kāva grēciniekus savās dusmās un ļaundarus savā dedzībā. Kas no tiem palika dzīvi, tie aizbēga pie citautiešiem, lai glābtos. Bet Matatīs viņa draugi devās visapkārt un nopostīja pagānu ziedokļus. Viņa ar varu spieda apgrēzīt visus neapgrēzītos puisēnus, ko vien atrad Izraela robežās. Un tie sāka vajāšanu pret tiem, kas bija lepnībā paaugstinājušies, un viņa roku darbs labi sekmējās. Tā viņa izglāba baustību no pagānu un ķēniņu rokām un nedeva bezdieviem augstu celt galvu. Bet tur tad Matatīs iet boja, nu Matatīs beigās mirst, ja? Un tad viņa vietā stājās viņa dēls Jūdas, saukts Makabijs, ar tos, ar Makabijs. Tam palīdzēja visi viņa brāļi un visi, kas bija pieķērušies viņa tēvam un aizrautīgi cīnījušies Izraela. Viņa tagad partizāni tur bija, vai ne? Tā viņš vēroja savas tautas godu, viņš apvilka krūšu bruņas kā varenais un apjozās ar savām cīņas ieročiem un veda kārus ar savu zobenu sargādams nobetni. Savos darbos tas līdzīgs lauvam kā jauns lauva, kas pēc laupījuma rēc, teikt, kad Jūdas lauva teikts, ja, viņš arī, nu, jā, nu Jūdas cilts, ja, tad par Jēzu arī tā saka, ja, un viņš arī, tad viņš apvilka visu to, tad mums arī kā mēs esam aicināti šajās te dienās domāt par to, par savas ticības, nu, sargāšanu, uzticēšanos, palikt uzticīgiem, ja. Viņš atrada baustības pārkāpēs un vajāja tos ar ugunu izdeldēja tos, kas postīja viņa tautu. Baustības pārkāpē izbēlēs un viņa rāvās atpakaļ, un visi ļauna darītāji iztūkās. Tā glābšana sekmējās ar viņa roku. Un kas ir atnācis? Mums ir glābējs atnācis Kristus, ja? Tad viņš darīja dzīvi rūktu daudziem ķēniņiem un iepriecināja Jēkabu ar saviem darbiem. Mūžam slavēta ir viņa piemiņa. Viņš pasargāja Jūdas pilsētas un izdeldēja bezdievis no tās. Viņš novērsa dusmību no Izraela. Viņa vārds tad cilvēks saglabājot Dieva dāvāto un šo Dieva, nu, šo Dieva vārdu, kas ir tas baust, tā ir Dieva vārds, tas ir, putībā tas ir tā gaisma, kas nāk no menos, tā ir tas, ka mēs atgriežamies atpakaļ pie Dieva likuma, ka mēs atgriežamies atzīstam, ka viņš ir labs, un viss, ko viņš mums saka, tas ir labi, ja, un tad viņš arī, viņš sargā to, vai ne, arī cilvēks, viņam ir kaut kas, tas nav tā, ka viss tā pas no sevis notiek kopā ar Dievu, mums ir reizēm, sanāk tā, ka mums ir tā kā, tomēr jāsacēlis pret tumusu, kas grib izdeldēt tevī šo te garīgumu, ja? Un faktiski Jēzus mums arī tāpēc mums veda atpakaļ ar to, kas notika ar viņu, tas kā veda atpakaļ pie šīm lietām. Tātad, viņa vārds bija slavens līdz pa zemes galiem, viņš sapulcina tos, kas, kam jau bija nospriesta bojāja. Tātad, visus tos viņš cēla atpakaļ. Tātad, tas ir tas pats, kad Kristus atnāk pie mums, kad mums jau liekas vairs nekā nav, nekā vairs nevar. Mēs dzirdam liecības, kad atnāk, cilvēks ir meklējis Kristu, cilvēks ir saņēmis dziedināšanu, teiksim. Tas ir tas aptien, tas pats ir, ja? Tātad, viņš sapulcina lielu karaspēku tur, ja? Un lai karot, tad tur atkal tiek otri, tad nu, tas citautieši sapulcina lielu karaspēku un grib karot pret viņiem, ja? Un kad Jūta uzzināja, viņš izgāja tam pretī sakāva viņa karaspēku, viņa paši nokāva. Daudzi no tiem krita kaujas laukās savainoti, bet pāri palikušie bēga, tad tie, nu, tie citautieši. Un Jūda ieguva no viņiem kara laupījumu, un viņš ņēma Apolonija, tas ir tā, nu, tā kara vadoņa zobena, un Allaši lietoja to cīņā. Tad tur visādas cīņas notiek, ja? Un tad te, es gribu
atkal notiek dažādi cīņas, tur uz priekšu, uz atpakaļ, tur atkal notiek, tur visu laiku, protams, cīnās pret viņu, jo tām grieķiem bija ļoti liels karaspēks, un tad te atkal viens moments, kad jūda un viņa brāļi redzēja, ka ļaunums ir vairojies, un ienaidnieku karaspēks ir uzcels nometni robežās, un viņa atkal tur visu laiku ir viņus iznīcināt. Tie saprata, ka ķēniņš, ko ķēniņš bija pavēlējis nodarīt viņu tautai, lai to pazudinātu un iznīcinātu. Tad sacīja viens savam tuvākajam, atjaunosim to, kas izpostīts mūsu tautā. Ko Jēzus darīja? Viņš atjaunoja šo ceļu atpakaļ, viņš ir atjaunotājs. Mūsu mācītājiem brīnišķīgs ir tas, viņa tas drupu atjaunošanam ir arī dziesma. Ja? Tad atjaunosim to. Saki katrs savam tuvākiem, atjaunosim to, kas izpostīts mūsu tautā, un karosim par mūsu tautu un svētnīcu. Tika sasaukta sapulce, lai varētu doties karam, lai varētu sagatavoties karam. Bet Jeruzalme bija neapdzīvota kā tuksnesis, vairs nebija neviena no tās dzimuma, kas tajā ieiet un iziet. Tās svētnīca izmīdīta, tās kalna cietoksnī, svešinieku dēli, un tā kļuvusi par viesu namu citautiešiem. Ģēkaba prieks ir atņemts, apklusas ir flauta un lira. Un tie atnāca un sapulcējās Micpā, iepretim Jeruzalemē, jo Izraēlam senāk Micpā bija lūkšana vieta. Tanī dienā tie gavēja un apvilka maisus un kaisīja uz galvām pelnus un pārplēsa savas drēbes. Tie atvēra baustības grāmatu, lai uzzinātu to, bet interesanti, viņi atvēra baustības grāmatu, viņi atvēra Bībeli, zini kāpēc? Lūdza, gavēja, un pēc tam viņa atver grāmatu, un tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Arī. Tie atvēra baustības grāmatu, tā ir šī pat grāmata, vecā darība. Lai uzzinātu to, ko citautieši grib uzzināt, izmantodami savus elku tēlus. Saprot? Mēs tuvodamies Dievam, varam izdibināt no Dieva, viņš mums var atklāt, ko burvi bur pret mums. Saprot? Un viņi to reāli darīja. Un Dievs reāli viņiem runāja. Un arī šodien tāpatās, cik mums nav pilsētās, mums nav visādi burju saloni un viss kaut kas tik nav. Ja kur cilvēku uz cilvēku burvis laik. Un tas ir reāli notiek. Man tas vienkārši pārsteidz, ka tajā laikā bija tāda prakse. Dievs atklāja caur savu vārdu, ja tauta viņam tuvojās, tauta negāja līdzi citām tautām, viņa negāja iekšā, tā zina, man viens tur aizgāja pie burvis, tur kaut ko izdarīja, un es arī aiziešu pie citas burvis, tagad atkal kaut ko izdarīšu. Un tad tādā veidā, tur mēs ejam tādā lielā ķīseli un faktiski kļūstam paši pa burviem, un gribēdām ļaunu visu laiku, un te viņam Dievs atklāt var, tikai, ko vispār, ko tie, jo pareizi tas ir, tad tumsas kalpi, viņa nes upurus un ļoti nopietnus. Un viņam Dievs atklāja. Tie sanesa priesteru tērpus un pirmaugļus. Jā. Un desmito tiesu. Pirmaugļus ir bišķi cits kaut kas. Bet pirmais, ko tu... Bet vēl desmito tiesu. Tie sasauca nazīriešus, tad tie kalpotāji, kuru sūlījuma dienas bija piepildījušās. Tie pacēla balsi un sauca uz debesīm. Ko lai mēs darām ar visu šo? Un kur lai to nesam? Tava svētnīca izmīdīta un apgānīta. Viņi tagad uz Jeruzalem bija Jānes, bet tur nevarēja viņi tikt iekšā. Ja? Tavi priesteri bēdās un pazemoti. Redzi, citautieši sapulcējušies pret mums, lai iznīcinātu mūs. Tu zini, ka ko tie ir nosprieduši par mums. Kā gan mēs varēsim tiem stāties pretī, ja tu mums nepalīdzēsi. Un tie pūta taures un saucas skaļā balsī. Pēc tam Jūda iecēla, tad kā baznīcā ļoti klusi jālūdz. Lai Dievs sadzirdētu, lai dot īpašu uzvaru, ļoti klusi, pūta tauras un sauca skaļā balsi. Es vēl Dievs, tu man varētu palīdzēt. Ko tu darīsi tā? Nē, viņa kliedza. Ja? Viņa emocijas, ļāva emocijām vaļu. Viņš arī pēc baustības sacīja tiem, kas bija cēluši, pēc tam Jūda iecēla tautē priekšniekus, par tūkstošiem, par simtiem, par desmitiem, par 50. Viņš arī pēc baustības sacietiem, kas bija cēluši namu, nu pat apņēmuši sievu un vai destījuši vīna dārzu un tiem, kas bailīgi, lai tie atgriežas savā namā. Tad karapulks devās uz priekšu un uzcēla nometni no dienvidiem, no Emausas. Mēs atceramies, kad arī, gāja runa arī par Gideonu, ja? Viņam arī visus bailīgos, teica, nenāciet līdzi.
bailes, jā, bailes nav no Dieva. Tu nevar būt kopā ar Dievu, tev baili. Un tad, ja tas atver pavisam citus garīgus spēkus, bailes. Tad karapulks devās uz priekšu un uzcēla nometni no dienvidiem no Emauses un Jūdas sacīja. Apjozieties un esiet stipri, esiet gatavi rītā agri doties kaujā ar citautiešiem, kas sapulcīšies pret mums, lai iznīcinātu mūs un mūsu svētumus. Jo labāk mums ir mirt kaujas laukā, nekā pieredzēt ļaunumu, kas nāks par mūsu tautu un svētnīcu. Un kāda būs viņu debesu griba, tā viņš darīs. Tad Gorijs ņem 5000, tas ienaidnieks, un viņš ņem tos 1000 un ceļās pret 1000 izlases jātnieku, un ar šo karaspēku naktī cēlās, lai negaidot uzbruktu Jūdu nometnē un tos sakautu. Un kalna cietokšņa vīri rādīja tiem ceļu. Kad Jūda to izdzirdēja, viņš cēlās pats un viņa stiprie vīri, lai kautu ķēniņu karaspēku, kas bija Emausā, kamēr ienaidnieka karaspēks bija projām no nometnes. Un Gorijs naktī nonāca Jūdu nometnē, bet nevienu neatrada. Tad viņš devās tos meklēt kalnos, jo sacīja, tie bēg no mums. Tanī pašā dienā rīta gagrumā Jūda parādījās klajumā ar 3000 vīru, un taču tiem nebija tā bruņoti ar bruņām un zobariem, kā tie būtu gribējuši. Tie ieraudzīja stipru un bruņā stērptu citu tautu karaspēku un jātnieku karaspēku tam visapkārt. Tie visi bija labi sagatavoti cīņai. Tad Jūdas sacīja vīriem, kas bija ap viņu, nebaidieties, ka viņu ir daudz, un nebaidieties no viņu uzbrukuma. Atcerieties, ka mūsu tēvi tika izglābti pie sarkanās jūras, kad to svajāja faraons ar savu karaspēku. Arī tagad sauksim uz to, kas debesīs. Varbūt viņam būs labs prāts uz mums, un viņš pieminēs derību ar mūsu tēviem un satrieks šodien šo karaspēku mūsu priekšā un atzīs visas tautas, ka Izraels ir izpircējis un glābējis. Izpircējis un glābējis. Kas ir mūsu kungs? Izpircējis un glābējis. Tas viss notiek šie notikumi un beidzās viss ar to, kad viņi uzver, ka viņi atjauno šo templi. Un pēc tam templi atjaunošana. Nu, tad jā, viņi sakauja to tur, ja tu gribi tur tālāk tur dzirdēt. Tad karapulki sāka ciņu, citautieši tika sakauti un bēga uz līdzenam. Bet visi pārējie krita no zobena un izrēluši vajā tos līdz Gezerai. Un tur vēl tālu, ja. Un, kad Jūda un viņa karaspēks atgriezās no ienaidnieku vajāšanas, Jūda sacīja tautai, nedzienieties pēc laupiem, mums priekšā vēl ir cīņa. Tad nedzienies pēc laupiem. Mēs zinām, ka Bibla bieži ir bijis tāda gadījuma, kad viņi ieņēma, viņi saka, neņemiet laupījumu, ja. Tas arī īpaši lieta. Mums reizēm tas alkatī, mums arī kaut kur ievēt nepareizās lietās. Tā. Un tad, ko viņi darīja? Jūda viņa brāļi sacīja, redzi, mūsu ienaidnieki ir satriekti, dosimies augšup šķīstīt svētnīcu un to atjaunot. Faktiski, Kristus arī to visu atjaunot cilvēkā, tad, kad teiksim, es satiku Kristu 33 gadu vecumā. Viņš arī mani aicināja atjaunot upurēšanu, atjaunot lūkšanas, ieietēja garīgā ceļā. Kristus man veda pa to ceļu. Tāpatās, kad es Makabejs veda atpakaļ. Arī manā dzīvē bija kaut kas noticis tāds, kad es nelūdzu Dievu. Mani vecāki bija kaut kur ticīgi, bet es ne. Mani vecvecāki, bet es ne. Un man ir tas pats, es satiku Kristu, un man ir jāatnāk šī gaisma, un es arī sāku meklēt Dievu, un es pamazām, jā, uzausa šī gaisma. Tieši tā kā teikt, uzausa. Nebija tā, ka uzreiz saule bija manī. Tā nebija. Manī lēnām iedegās tas viss, ja? Un pa solim tu ej, tad šī templi atjaunoši, viņš atjaunoja templi, Kristus arī atjauno mūsos templi. Mums viss ir tukši tur, kad mēs satiekam Dievu. Viņš atjauno mūsos templi, viņš ved mūs atpakaļ, ja? Šis vārds sāk izgaismoties, tas vārds mūs apgaismo. Un mēs dažkārt, mums nav tā, ka mēs konkrēti zinām, redzat, viņiem atklāja konkrēti, viņi upurēja, viņi nesdesinās tiesas, viņiem atklāja, ko ienaidnieks domā par viņiem, ja? Un viņi zināja, kā vest to kauju, kāpēc viņi uzvarēja. Viņiem Dievs atklāja, kad ienaidnieks nāks, atnāca saprašana. Es domāju, tieši tas pats bija 48. Gadā, ne 48. pēc tam, kuros ir 60. gadus, kad bija tās kari, kad bija Izrēlā, ja? Kad viņiem tur uzbruka, par ko es tur runāju, tās 6. kārs, un es neatceros vai skatiešu. Bet tur tāpatās, viņiem bija saprašana, viņiem kaut kāda bija saprašana, ko darīs tie citi kari, ko darīs tie viņi ienaidnieki, ja?
Es zinu, ka man stāstīja, ka viņi pat bija mēģinājuši kaut kā tur no kalnā, kaut kā naktī, kaut kā mašīnā braukt, lai domātu visu laiku, visu nakti brauc mašīnas, un tie ienaidnieki domāja, ka tur ir šausmīgs kvantums ar cilvēkiem, bet faktiski tur bija maz, bet viņi radīja ilūziju, ka daudz ir, viņiem atnāca tādu, viņi vienkārši darīja, nu, pat teikt, stūbas lietas var teikt, ja? Bet viņi uzvarēja. Ja? Nu, un te tas pats, bet tagad, viņi tagad atjauno šo te altāru. Vod, šie te svētki ir altāra atjaunošanas svētki, uzticības, atjaunošanās svētki, gaismas svētki, Dieva pieslēgšanās svētki, ceļš atpakaļ pie Dieva, tie visi šie te svētki. Tad šī Hanuka, šī gaisma. Un tajā pašā laikā mums ir Kristus svētki. Tas vienā laikā sanāk, ja? Bet Kristus ir tas. Tieši tas pats notiek, ja? Un mēs te tālāk tur redzam, es jau visu te nelasīšu, tad tev jāatrod kāds cits, nu, kādu vecām bībelēm, bet elektroniskās bībelēs ir iekšā šī te grāmata arī, ja? Un viņi tur iekārto tur to šo te divnam, viņi atjaunoja templi, pabeidz kaut kāds darbus tur, ja, un tad viņi tur cēlās 25. Dienā, tie cēlās agri no rīta, un pēc valstības pienes upuru uz jaunā sadedzināmā upura altāra, ko tie bija uzcēloši tajā pašā laikā un tajā pašā dienā, kad reiz citautieši to bija sagānījuši. Tie atjaunoja altāri, dziedādami dziesmas, spēlēdami citras un arpas un cimbols un visa tauta kritos savu vaigu un pielūdzi un slavē to, kas debesīs, ka viņš bija devis visam labi izdoties. Tie svinēja altāra atjaunošanu 8 dienas, pienesas dedzināmos upurus ar prieku un upurēja pestīšanas un pateicības upurus. Mums pestīšanas upurs vairs nav vajadzīgs. Mums pestīt, mēs nu, esam caur Kristu, viņš pienes upuru. Bet mums ir pateicības upuru. Visu laiku pateicības upuru mums jāpienes. Par to, kad viņš ir mūsu dzīvē, ka mēs esam sastapušies, ka viņš mums ir palīdzējis. Mums ir daudz lietas, maziņas, lielākas, visādas, mums ir pa ko pateikties. Ja? Varbūt pat tādas lietas, ko mēs pat nezinām. Vienkārši, kas nav noticies. Ar mums ir notikušās kaut kāds nelājums. Nav. Ja? Es arī vienu dienu braucu un tāds tumšs un cilvēks iet ar tumšām drevēm pāri pārēju, ja? Un tāds ne īsti gaišs, ne īsti tumšas drevēs un es pēdējā mirkli piebraucu klāt un es redzu, un es tā cilvēku kad nākā māmiņa ar atiņiem. Un es nebraucu ļoti no ātri, nebraucu, zini, kā pilsētā, bet man nācās tā bremzēt. Es pēc tam stēdēju, es tā pateicu uz Dievam, ka es pēdējā mirklī, ka es vienkārši sapratu, ka tā nebija pat es, jo es, man viņi pilnīgi iznīr acu priekšā pēkšņi, saproti, ja? Tas ir Dievs, es sēdēju un pateicu uz Dievam, kad cilvēks vēlas, man gribēja kaut kur ievest kaut kādā nepareizā lietā, kaut kādā, nu, tas būtu bijis šausms vispār, ka es būtu sarauks cilvēku, ja? Tāpēc, nu, Dievs ir tas, kas mūs aptur, tas tieši tāpat tās, ka vakar Oskars kolosāli stāstīja šo ties, liecību. Viņš stāstīja, ka braucis, kur tur Daugavpilī, kur viņš teica, ja? Un arī kaut kāds tāds notikums, ka pēkšņi arī tāds pats tāds ne īsti gaišs, ne īsti tumšs, un pēkšņi lec meža zvērs ārā, stirna vai kas, lec ārā no viņai faktiski viņa tā lec, ka nu tieši mašīnas priekšā būtu jānokrīt, bet viņa nokrīt blakā mašīnai, neaizskarot mašīnu, mašīna ir, kur stāv ārpusē veseli, vai ne? Viņš nokrīt, viņš ir tā kā siena, tieši līdz ar to mašīnu, viņš nokrīt uz zvērs. Tā nekad nav, viņš jau lec, tā viņš lec. Eņģels kaut kāds notriek, kaut kāds siena bija, ja, kāpēc? Tāpēc, ka Dievs zina, ko Oskars dara, ka šodien kaut atkal Liepāja, pēkšņi vajadzīgi grūt, viņš brauc, ja? Visu nakti nav gulējis un brauc, ja? Un Dievs ir lietas ir, kad mēs esam nomodā par Dieva darbiem, ja? Kad mēs atjaunojam altārs, un ir, kad viņš sargā mūsu. Kāpēc? Lai mēs darītu šos darbus. Ja? Tad viņi atjaunoja altāru. Atjaunoja kā? Atjaunoja altāru, pienesdam upurus, dziedādam dziesmas, pielūdzot un slavējot. Ja? Par ko? Ka viņš bija devis visam labi izdoties. Un mums arī katru gadu mums ir iespēja pateikties par to, kas labi mums ir izdevies. Atjaunot šo garīgo cilvēku sevi un būt nomodā par savu garu. Būt nomodā par savu garu, kādā veidā atjaunot to garīgumu sevī. Jo patiešām var gadīties, ka Dievs zina, ka mēs dzīvēm šo dzīvi, ka mēs esam tā kā vāveres ritenī reizēm, ja? Un ka mēs nevaram apstāties. Un tad viņš dod šo svētku sik pa laikam, ja? Kad ir jāapstājas. Un svētki nav domā, tāpēc neko nedarīt.
Svētki ir domāti, lai mēs apstātos no tiem darbiem, ko mēs darām, un tas ir mums par labu, ka mēs apstājamies, nedarām tos darbus vairāk, un mēs sākam atjaunot garīgos altārus sevi, lai pēc tam atkal varētu turpināt šo ceļu. Ja? Mēs bieži nenovērtējam. Mēs tāpat kā faraoni sakām, es neiksti gribu, lai tie tādi muļķīgi kaut kādas visādas svētki un visādas muļķīgas lietas, ka nevar strādāt. Kas ir, kā tam, Dievs viņš ir teicis, ka kas nestrādās, tad nebūs ēst. Bet, nu, mēs vispēram pazust, ja tas Dievs mums nesargās, ja? Un tad nebūs vajadzīgi arī ēšana. Ja? Tad te viņi šos 8 dienas pienesa šos upurus. Tagad arī mums no 24. līdz 1. janvāriem faktiski ir Hanukas svētki Izrēlā. Bet tie nav Izraels svētki, es gribu vēlreiz atgādināt, arī man par šiem gadiem, man atšī gaisma augst lēnām. Šis ir 27. gads, kas esmu ar Dievu. Es tagad šajā gadā sāku domāt par šiem svētkiem, saprot? Līdz šim, es manī to gaisma aus, es visu kaut ko darīju, visu kaut ko lūdzu, visāds brīnums esmu saņēmusi, esmu citiem kalpojusi, bet man nekad neienāca prātā vispār nekas par šiem Izraels svētkiem. Nu nekas! Es vispār to, nu, tā kā... Nu, tas ir viņiem, un man ir savi kaut kādi svētki vispār. Varbūt, ka es pat neaizdomājos, kas tie par svētkiem. Bet zinat, kas ir teikts otrā mūsu grāmatā, pirmā nodaļa, otrā mūsu grāmatā, piektā nodaļa, pirmais pants. Un tagad es to izlasīju. Vienkārši es noklausījos Hazina šo te dievkalpojumu par tiem svētkiem. Es sāku domāt par to, bet, nu, es tā... Otrā mūsu grāmatā, tad tas ir otrā mūsu grāmata, es piektā, otrā mūsu grāmata, par iziešanu, kur ir, ja? Viņi iet laukā no Ēģiptes, ja? Un tur tas ir faraona, tur mūzim jāiet runāt un Āronam ar faraona, mūsu tur baidījās, nu tās visas lietas, kur ir, ja? Piektā nodē, tas ir pats. Un es kaut kā, es lasīju pavisam kaut ko citu, mēs kaut ko lasīju 4. Nodaļā, un kaut kā man acis iekrita 5. Nodaļā, un es apstūbu, faktiski, es tās dienas biju domājis par šiem svētkiem, un tur ir teikts, pēc tam Mozes un ar Ārona gāja un runāja ar faraonu. Tas kungs, Izraela Dievs, saka tā, atlaid manu tautu, ka tie man sarīko svētkus tuksnesī. Tad es domāju, jā, visiem, kas ir izgājuši no verdzības nama, kas atraduši ir šo divu gaisu, faktiski, Dievs saka, kāpēc viņš mums ir dabūjis laukā no tā darba riteņa, jo paskaties, ko faraons saka, pasauli, ko saka, kas ir tas kungs, ka man būtu viņam jāklausa un jāatlaiž Izraels? Es nepazīstu to kungu, un arī Izraeli es neatlaidīšu. Un tad viņš tur saka, tālāk ir teiks, tas ir ebreju Dievs, kas parādījies mums, a mums tā patās. Tas ir ebreju Dievs, Jēzus, kas ir parādījies mums. Kas ir uzaucis kā gaisa mūsos, ja? Ļauj mums iet triju dienu gājuma tuksnesī, ļauj mums iet triju dienu gājuma tuksnesī, tur mēs gribam upurēt tam kungam, savam dievam, ka tas pār mums nenāk ar mēri un, vai zobenu. Dievs mūs var pasargāt, bet mums ir kaut kas jādara šeit uz šīs zemes, lai viņš varētu mums pieslēgties un mums palīdzēt. Un tas reizēm ir tā, ka mums ir jānostājas pret teikt pasaulē. Un mums ir jāatmet tā dzīve, kas mums ir bijusi un jādara kaut kas cits. Un mums ir jāapstājas savos ceļos, lai būtu citādāk. Mums ir jāapstājas, mums ir kaut kas savādāk jādara. Esi tas vienīgais gara cilvēks, par ko es pirms tam tur lasīju, ko es tur. Esi šis gara cilvēks. Atgriezies pie sava garīguma. Atgriezies pie tā, ko tu esi pie šī atjaunotāja, pie šī pestītāja, pie šī Kristus mūsos. Atgriežamies tur. Esam kā Makabejs. Ne, viņš teica, tas ir tāpatās, ka pēc tam mēs dzirdam vēl. Ir viens Dieva vīrs, kas tā teica, es nezinu, ko citi dari, bet es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Un tas bieži atkārtojas. Tāpēc reizēm mēs sakam, kāpēc tieši tā, kāpēc šī tauta, ka viņa arī iet visādus citādus ceļus un ir visapkārt, ir tādi, kas piekrita grieķiem, bija tādi, kas teica, es esmu grieķis, es neesmu ebrejs. Un cik no mums nav tādi, kas satiek, kas aiziet kaut kur pasaulē, kādās darba vietās vai kaut kur saka, nē, nē, es neesmu kristiets, nē, nē, es nē, tā,
Sektāns, nē, es neesmu sektāns, tu esi tieši tāpat tās kā Pēters. Tu atsakies no Kristus. Nē, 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 es neesmu viņa miesas locekļi, nē. Es esmu kā pasaules, es esmu kā grieķis. Es, jūs esat tāds, es ar tāds pats, jā. Tikai nedomājat, ka es esmu pārāk tīrs? Nē, ko jūs, es arī varu darīt to pašu, ko jūs? Ak, cūku jāda, ēdīšu to cūku. Nu, viņa tajā laikā tas bija liela problēma tā bija, ja? Mēs esam tā pieredzi cūkies, ka mums vispār, tas ir šausms, ka nebūtu jēdi. Bet tas ir arī jāpadomā, kāpēc Dievs ir tā teicis, ka cūku nav ēdam. Es nesaku, ka jāizliet cūkies, tu nenomirsi, ka tu cūku ēdīsi. Bet vienkārši es nepadomā, vai to vispār vajag, vai tad nav kaut kas cits, ko ēst. Es neēdu cūku jau cik gadus. Un es neteiktu, ka man kam šausmīgi slikti ir. Redzat, kā nekrītās anekas. Tad tam nav vajadzīgi, viņi saprot. Nav vajadzīgi. Kāpēc nav vajadzīgi? Nu, Dievs nav radījis viņu ēšanai, tas ir vienīgais, ka viņu var ēst. Bet viņi nav radīti ēšanai, viņi ir radīti citai lietai. Un tad reizēm, kad tu ēd to cūku padomu, es arī esmu radīts kaut kam citam. Es arī esmu radīts kaut kam citam. Ja? Kāpēc viņi būtu jāēd? Principā, ne, tu ilgi neēdīsi cūku, tu jau būs grūti viņu apēst. Tev būs grūti, viņai tāda īpaša smaka ir klāt, tai gaļai. Vienīgais, kad viņu var apēst, tad ir kad viņi žāvēt. Tad ir tā kaut kā desa žāvēt, kā kur tur es tā kā nejūtu to. Var viņu kādu ripu apēst, bet ja tev tāda, citi saka, izcep man viens cilvēks teiciens, es biju ciemos vien mācītājiem, viņš tā kāds ribiņas tur izcep, es domāju, kas ir no... Nā, es jau nedaru šausmīgi, ka es tur apēt, tas nav grēks, saprot tāds, ja? Vienkārši, ka tu saprot, tev nevajag tavu organismā to vispār, tas ir jautājums par to. Bet tagad es neesmu ilgas gadus ēdus, tagad cep to, nu, tās ribiņas tur tik forši un visi, un tā smaka, es tā pošu, tā smaka, tur kaut kāds garšajos, tā es tā kā nekas tā, varbūt nebūs tik traki. Nu, man liekas, arī es negribu būt tāds, nu, tā kā nē. Zini, kā visi tur tā ēd, visi tā priecājas, nu, es šeit tur negribu, nevajag cūku ēst. Nu, kas man viņa jāmāca, ja viņa paši to neredz vēl Bībelē, man arī laiks, ka es neredz kaut ko, jā, mēs viņu manī nav tā kā tur jāspiež kaut kā. Es uzliku to uz tā šķīva, un es sāku, es gan zapēmos. Nu, pēkšņi tu sajūti to garšu, tev nāk, un es uzreiz atceros no bērnības, man bija kaimiņos, kas audzēja cūkas. Un tur ir tāda viņu tā, nu, tā izkārnījuma smaka, visu tāda, nu, ir tāda īpaša smaka tā, jā. Man viss, es man nekārīs nevaru, es dabūju smūdīgi skrējus tuoleti, nu, tā kā man kaut ko citu vajadzētu tur, un es padzēru ūdeni, un es, nu, smuku atstāju. Nu, bija jau cits, ko ēst, tu sabūt uz tā galda, nenomirsi jau tu, ja? Tev nav jāpasaka, tu zini, tad tu jāsāk lielais sprediķis pie tā galda, ja, kāpēc nevajag cūku ēst, nē. Bet, nu, kas grib, tas lai ēd, un kas ir saprats, ka nevajag, tas lai arī neēd, arī lai neuzskata sev par kaut ko tur tā kā. Bet, nu, vispār Dievs nav teicis, ka viņš būtu tā kā jāēd. Jā, tu esi lasīji. Man ir kaut kur grāmata par šo te vispār. Ebrejs vainoja, tur viena dietoloģe, ebrejieta, viņa skaidro bibliski, kāpēc cūka nav domāta ēšanai. Tāpēc, ka Dievs radīja visu pēc īpaša mērķa. Un par cūku ir teikts, un daudziem vēl tur tādiem dzīvniekiem, viņi ir, bet viņi nav ēdami. Viņi nav, nu, viņi kā viņu varēst. Nu, tu nenomirsi, tāpēc viņi tā nav, nu, tik indiks viņš nav. Bet viņš nav domāts, viņš neko, un kad tu paskatī, kad tu paprasīsi dietologiem, jebkuram dietologam, paskaties, palasi, ja? Neviens neteiks, ka cūgaļa ir ļoti vērtīga. Tev ieteiks ēst citas gaļas, ja? Bet neieteiks īpaši cūgaļa ēst. Nu, ja cits, nav tad to ēd cūgaļa. Bet tur bija, jā, tur bija teikts, ka pēc kā to cūku bija, ebrei neēd to cūku. Nu, vot šitie visi gadi, varbūt arī tur bija kaut kā, tas bija mēra laiks, kad bija Eiropā mēras. Nu, Eiropa, ne tikai Eiropā, visu bija mēras, jā. Un ebrei jau dzīvoja visādās pasaules malās. Zinat, kā vienmēr, kad kaut kas notiek kādā valstī, kas ir vainīgs? Ebrei. Un tagad visi mirst ar mēri, ebrei dzīvo viņu vidū, viņi bieži vien bija kalpi ļoti labi citiem, jā. Viņa nemira. Viņa bija to vidu, bet viņa nemira. Un tagad viņus sāk uzskatīt par burviem. Kā tad visi mirst un viņi nemirst. Bet vienīgais, kas bija, kāpēc viņa nemira, viņa neēda cūgaļu. A cūka ēda visu pa kārtai. Un es jau tās stāstījusi, ka man draudzenē cūka ēda vistas. Viņa domā, ka kaimiņos bomži nāk zakviņas. Viņas tā apētās vistas, kā ar visām spalvām apēda. Saproties? Principā viņš ir nenormāls zvērs tā cūka, ja?
Un viss tas gāja ēst pie tām viņu ziemā, nu, vienā telpā turēja augšā virs tos, virs tām cūku, tās, nu, tās turēšanas vietas bija laktiņa, un tur sēdēja vistiņas. Viņa man saka, es nezinu, laikam, tur tie tur man kaut kādi nāca, tur malku zāģēt, viss bija paaicinājis, ka ot, tā redz, ir, ka tādas bomžas paaicina, paskaties, tagad visas vistas man zog pa vienai. Un tagad viņa saka, es vaktēšu, viņa vaktē no rīta, vakte vakarā tās svistas. Un neko, beigās viņa atrada kaut kā, viņa iegāja tādā momentā iekšā, ka tā cūka pēdējās tās vistas spalvas tu šņarkā iekšā. Tad viņa saprata, nu, kas ir noticis. Faktiski, izrāda, tad viņa pētīja tā. Tad, kad viņa liek ēdienu, vistas iet arī pie tā ēdienu klāt. Un cūkas, cūkām lielais medību laiks. Vai ne? Viņa apēd visu, principā tā sieviete rakstīja tā, ka cūka pēc savas būtības ir, viņa tāpēc ir, bet viņai nav sviedu dziedzera. Un pēc visu, ko viņa apēd, tas paliek viņā. Varētu teikt tā, dabīgs atkritumu pārstrādātais. Nu, viņa apēd un pārstrādā tos atkritumus kaut kāds, ja viņa ēd visu pa kārtē. Ārā no viņas nekas īpaši nenāk, viss paliek viņā. Ja mēs zinām, ka cūks pēc tam, tad ūdenī viņas iekrit, ja, jūrā. Tas ir nākamais process, tur atkal ir visādi šie, ko mēs saucam par jūras delikatesēm, ja? Un tas delikateses apēd atkal to, kas paliek, un tas cūkas, tie atkal ir jūras putekļu sūcēji. Un mēs atkal cilvēki atkal maksā nenormāls naudas un ēd šos putekļu sūcējus, un šausmīgi priecājās. Bet gudrība ir pie Dieva. Vai nu tu atzīsti, ka viņi ir pie Dieva, un tu sāc nevis tā, nu tā burtiski, tā vienkārši nesaprotot to darīt, bet kad tu sāc saprast, tad tev ir ļoti viegli sekotam, ja tu saproti. Ja tu tagad klausies, ko es tādu runāju, un tev ir tāda pretestība, ja šeit, tad tas vienkārši nav jādara, varbūt, ja? Bet ja tu sāks bībelē, bibliski to saprast, ja? Tad būs, tad savādāk tev dzīvē būs, ja? Jo, principā, tā cūka visa kaut ko sēda, viņa sāc mēri, visu kaut kas, un mēs zinām, tā kā līdzīgi tur visi viņa uzbūvēts kā mums, ja? Tur tā kā, nu, tā, saka biologu un tā, ja? Nu, nezinu, kā tur viss ir, bet mēs arī visu tādu šmucas sēdam, mēs varam uzreiz nemirstam neviens. Bet, principā, viņa nav domāt, viņa neko tādu šausmīgu labu mums nenes, ja? Viņa var atnest kaut kādu šāds, varbūt kaut kādus mikro kaut kādus tur zvēriņus mums, ja? Un tā kā tās mēris izplatījās arī ar to cūksēšanu arī. Jo viņa ēda tos atkritumus, ja? Un atkritumos bija šie mikrobi, un cilvēki atkal mīra, nu, tur viss tādā garā vispār, ja? Jo tur jau pie tā mēra, tur es cik saprotu, tur ir arī izdalījumi īpaši, ja? Un tad tas viss, nu, tur kopā gāja kaut kādā veidā, ja? Bet tad, jā, tad viņas vainoja par to, ka viņi burvi, tāpēc, ka viņi nemīra. Viņi nemīra tāpēc, ka viņi vienkārši neēda cūku, un tur nebija nekāda burvība. Varbūt, ka mums ir par mazāk jāēda cūku, varbūt mazāk slimosim arī visiem šiem rotovīrusiem. Tā. Ir tādi cilvēki, tieksim, kas arī visu kaut ko viņi tā kā, nu, tā kā savā dzīvē, to nedrīkst, un šito nedrīkst, un šito. Un tik šausmīgi uztraucas par to, ko nedrīkst, kaut kas izlasīts, ja? Kad to, kas rakstīs, te to vispār īpaši neievēro, un to, ko Dievs iesaka, ka, nu, viņš varētu, jo viņš grib pasargāt mums, viņš nav pateicis, tu neēdīsi to cūku, lai arī viņi būtu garšīgi, tu neēdīsi, un tagad es tev notiesāšu, tu tagad būs notiesātais, viss ēdīs to garšīgo cūku, un tu tagad neēdīsi. Nē, tā nav, viņš ne tam dēļ, viņš vienkārši saka, ka tas ir mums par labu mums tas ir, tas nav ļauns kaut kas, jā. Dievs ir labs un vienmēr labs, tad paliekam šie gara cilvēki, un tad veseli nedēļa, kamēr iet šī Hanuka vēl, šīs 8 dienas mums ir vajadzīgs, tās ir dienas, kad mums ir jāpārdomā, ir laiks pirms Ziemassvētkiem, kad mēs varam, Kristus svētki, kad mēs domājam par šīm lietām, bet šis ir vēl īpašāks laiks, ja, tāpēc, ka mums ir teikts, ka mums ir jābūt šajā pasaulē par gaismu. Zini, ka tu var kļūt par gaismu? Tad, kad tu, pakļaujoties Dieva gribai, iepriecini Dievu ar kaut kādu darbību, nevis ar to, ka tu, es ticu, es zinu, man citi saka, es zinu, bet ja tu zini, kāpēc tu nedari? Un tikai tad, kad tu dari to, ko tu zini, tajā momentā pieslēdzās mums Dievs, un mēs sākam kā šīs spūdzes kvēlot. Nu, mums izdalās Dieva enerģija. Kad? Kad mēs pakļāmies viņam. Ja? Kad mēs iepriecinām viņu, mēs zinām, ar ko var iepriecināt viņu. Te nav tālu jāmeklē, kaut kā tikko mēs slavējam Dievu. Tu varēji dažādi šeit atnākt. Pirmkārt, tu esi iepriecinājis Dievu, ka tu atnāci jau.
tu jau iepriecināji. Tu var vēl vairāk kvēlot, kad sākās slavēšana, tu atstāji visas savas domas citas, tu atstāji visas sarunas, tu centies savā galvā visu citu padzīt, tu atdali sev Dievam, un tu sāc slavēt Dievu. Un tu dziedi līdzi, un tu domā nevis par to, cik tev trauku mājās palicis, ko tu darīsi, kad tu aizies pēc tam mājās, un tu jau skaties, cikos pabeigsies viss. Nē, tu slavē to kungu, tu iedziļinies tajā, ko mēs dziedam, un tu atdod sevi šai slavēšanai. Tu esi pielūdzējis, ja? Un tad ir tu atkal iepriecini Dievu. Tu nesi pateicības upurs, tu iepriecini Dievu. Tāpēc mēs zinām, ka no daudziem upuriem arī ir, es nu patās dzirdēju te, no to, tās pa to televīziju jauno, tādas liecības, ja, bet tur tā bieži vien tas ir cieši saistīts ar upuriem. Un tas ir kaut kas īpašs. Vēlams, ka lūkšanas dar visu pašu savā spēkā, un nepavēlt Edvards jau to iesāk. Šo te dievkalpojumu sāku, viņš teica, ka lūkšanas pašas savā spēkā, ja? Teica tā, ja? Mums pašas savā spēkā, ko mums ir jālūdz. Tas ir svarīgi, un es gribu vēlreiz atkārtot šajā te laikā, kad mēs varam atklāt ienaidnieka nodomus pie mums. Mums Dievs var atklāt kaut kādu stratēģiju pret slimībām, pret kaut kādām lietām mūsu namos, pret kaut kādiem uzbrukumiem, kaut kādiem tumsas spēkiem, kas nāk pret mums. Mēs varētu saņemt no Dieva konkrētu stratēģiju, ja mēs gribētu. Ja mēs arī ejam Dievu priekšā, varbūt, ka mēs upuriem, varbūt, ka mēs gavējam, lūdzam, ir kaut kāds laiks, ka mēs nododamies tam, lai satiktos ar Dievu un saņemt kaut ko. Mēs bieži gribētu, nu, kur tas Dievs ir, ka viņš neko nedara? Bet Dievam ir stratēģija, tev jāsaka, tas nav tā, ka viņš tā pats bāžās tev virsū. Nu, tā nav. Vispirms cilvēks, un pēc tam Dievs. Ja? Un te ir ļoti svarīgi šis, ka mēs saprām, ka lūkšanas pašas savā spēkā uzreiz kaut kas nenotiek, varbūt pēc tam notiek. Kāpēc ir teicis, ka es te mācīju turēs par piedošanu, ja? Es biju Ventspilī un Kūdīgā, mēs runājam par piedošanu. Tas ir ārkārtīgi nopietnas ierocis. Un es tev pateikšu, es ticu un es jūtu arī mūsu draudzē, ka pēc šī divkalpojuma, kad mēs centāmies viens otram piedot, ir izmainījusies atmosfēra. Es nezinu, vai tu to jūti, bet es jūtu. Ir izmainījusies. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmām kārtām tev jāpiedot, pirms tu sāc lūgt Izraēla Dievu, tev ir tai miesai, kur tu dzīvo, šī ir viņa miesa, Kristus miesa, tev šai miesā visiem jāpiedot, savā ģimenē jāpiedot. Ir kaut kādi loki, kas ir ļoti tuvu Dievam, ko viņš ir sarūpējis tev, tos cilvēkus apkārt, jāpiedot. Un tu redzēsi, ka notiks, tavs lūkšanas būs uzklausīts. Ja tu būsi nikno pilns, tavs lūkšanas varbūt neuzklausīts. Tad Dievās tu apstiprīt. Mēs varam gribēt, kā mēs varam, Dievās, kur tu esi, bet ja tu nepiedod. Ja tu nepiedod. Nepareizs sirds ir. Dievs, tu nevar esiet, tavs sirds ir pilna ar akmeņiem, ar, nezinu, ar ērišķiem, kaut ko. Tu nepiedod. Piedod, vai pirms mēs sākam lūkt. Piedod, vai pirms mēs upurs pienesam. Ja? Lai viņš varētu pieņemt mūsu upurs. Jo viņš ir piedošanas. Viņš ir dažādi. Mēs runājam, ka lielākais upurs ir piedot. Mēs pienesim pateicības upurs. Bet pirms mēs to daudz lietas darām, ko viņš ir teicis, pats augstākais, kas mums ir jāizdara, savā sirdī piedot to, kam tu esi nodarījis pāri. Tam, kas tev nodarījis pāri. Jo arī tu daudziem nodari pāri, pat nesaprotot to. Bet bieži vien saprot. Bieži vien tev vienkārši nāk no kaut kurienes ārā kaut kas. Un tu izdari to. Un tu patreizēm pat nenožēlo. Kāpēc? Tāpēc tas ir tava dabā. Tad ir kaut kāds dienas, kad tu kaut ko grib no Dieva. Tad atceries to. Un svētais, kas tev palīdzies to atcerēties. Ja? Un šis lūkšanas pašas savā spēkā darbojas. Reizēm ir tā, ka mums nav tā, ka mums vajag nezinu, cik ļoti dziļas zināšanas un pantu zināt un vēl kaut ko. Bet ir kaut kādas lietas, kad mums ir kaut kas, nu, ir vienkārši jādara kaut kas. Tā, lai izpatik Dievu un ticot, ka tas darbojas, ja? Tas ir kā bērns, mēs runājam, ka Dievs saka, ja tu nebūsi kā bērns, tu netiks debes valstībā. Šim te Makabejam bija tēvs, viņš redzēja tēvu darām. Mēs redzam Kristu darām pēc Bībās, mēs redzam, kā viņš darīja, kā viņš dzīvoja. Es vienmēr saku, tu nezini, kā darīt, tu nezini, kā dzīvot, tu kaut kādā amorālā vidē, tu nezini, kā darboties. Paskaties, vai Kristus to darīt?
Tu taču saproti kaut ko par Kristu. Tu domā kaut ko, tu esi viņa sekotājs, tu esi viņa miesā, tu esi viņa miesa loceklis. Viņš darītu tā, kā tev pasauli piedāvā darīt, vai varbūt tu dari tā. Tad varbūt, ka mēs varam iziet no tā, ārā kaut kādām momentiem, ja? Tēvs, redzēt tēvu darām, redzēt brāli darām, redzēt savu ģimeni tā darām. Šeit bija ģimene, faktiski viena ģimenes atcēlās. Viena ģimene, es un mans nams. Un daudz, kas apkārt izmainās. Ja? Un te es gribētu paaicināt Vinetu. Vinetu jūt, laikam, ka es gribu tevi aicināt. Mēs vakar dzirdējām brīnišķīgu liecību, bet bija, kas nedzirdēja. Kas notiek, ja bērns redz tēvu darām, bet var daudz ko citu redzēt darām. Nevis, ka viņš lūdz tēvs, bet var redzēt, ka tēvs vai māte liekulīgi aprunā citus. Viņš var redzēt, kad nepaļaujas uz Dievu, kad priekšā, sevišķi viņš redz, ja citu priekšā ļoti garīgi runā, pēc tam dar pilnīgi otrādi. Tas salauž vispār. Ja? Bet varbūt arī savādāk. Un tad Dievs var sākt attīstīt kaut kāds, es varu pieslēgties, kā bērnam pieslēgties. Un tagad vienat pastāstīs, kā bērnam pieslēdzas Dievs. Un kas notiek? Mums ir kaut kāds, varbūt kaut kādi momenti, man vēl vakar bija par to jādomā. Es domāju, mēs esam tik sarežģīti, daudz ko sarežģījām, bet bērns, viņš vienkārši redz, viņš jūt, kas ir. Viņš vienkārši atkārto, mums arī tā patāsies, tad arī Dievs saka, dari tā un nedari šitā. Un viss būs labi. Ja mēs tam ticam un paliekam un neatlaidīgi paliekam, bet mums kaut kas jādara. Kaut kas ir jādara, nevis tā, ka mēs pats no sevis viss notiek. Nu, te būs viss. Mums bija tā, ka vienu no vakaru tētis teica, nu, meitenes, ejiet palūgu Dievu, mums trīs bērni ir, ja? Kas nezinu. Mums divas meitas un mazais dēliņš. Un meitenes teica, nē, mums tur nav laika, mums tas šis tas jāpadara ir. Bet maziņais uzreiz vienam neprasot, viņš aizgāja uz istabu un staigāja no vienas puses uz otru. Viņš tā staigāja, ka tēts, mums tā lūdzu, viņš staigāja pa istabu no vienas puses uz otru puses. Un skaļā balsī viņš runāja, viņam uz pirksta bija tāda milzīga kārpa, tāda milzīga, tāda mazam pirkstiņam, liela bumba tāda. Un mēs visu kaut ko tur likām virsū un nekas negāja nost. Un viņš tagad iet pa to istabu un lūdzu. Viņš tur saka, sētī mamma, sētī tēti, un lai man tā pumpa krīt nost, lai man tā pumpa krīt nost, lai tā kārt man krīt nost. Viņš tā skaļi iet, un mēs tā pasmaidījām, cik jauka tāds maziņš iet un lūdzu. Un uzreiz jau nekas nenotika. Un pagāja kaut kādas divas nedēļas, viņš pat nāk no bendāras, un viņš man nāka to pirkstu un rāda mammu, viņš saka, man tā kārpa krīt nost. Un tā kārpa tiešām tā atdalījusies, ka es paņēmu salvetīt un vienkārši noņēmu nost no tā pirksta to kārpa. Ka mazam bērnam, cik viegli Dievs atbild, ja, viņš paklausīja un gāja un lūdza un pa visiem vēl palūdza, pa mammu un tētu un omu, lai svētīja, ja, viņam visu viņam tādu lūkšanu. Un kārpiņas vairs nav. Vai ne, brālī, tā ir? Jā. Esam kā bērni. Piedoda māti kā bērni, ja? Un redziet, jo mazāks bērns, jo viņš ātrāk paklaus, tā ir? Jo lielāks bērns, jo pasaka, ne. Jo mēs pieaugam, mēs arī sakam, nē. Tad ir laiks, kad mēs sakam, mums pašiem apzināti jāatviežas. Un nu pat es paņēmu vienu te, atradu vienu. Es ticu, ka man Dievs nu par to devies, es par citu kaut ko meklēju, bet apustuļu Pāvila vēstuli Titam, trešā nodaļa. Un es ticu, ka man šodien tas ir jānolast. Es nebiju gatavojis šo te vārdu, bet es nu patās, ka viņa runāja, meklējot citu vārdu ieraudzīju. Es zinu, ka tas ir vajadzīgs mums. Atgādini viņiem, lai padodas un paklausa valdībām un varām, lai ir gatavi uz katru labu darbu. Nevienu nepulgo, tur mieru, izturas laipni un visiem cilvēkiem parāda lēnprātību. Jo arī mēs kādreiz bijām neprātīgi, nepaklausīgi, maldījāmies, kalpodami dažādām iekārēm un priekiem, dzīvodami ļaunprātībā un skaudībā ienīsti un citu nīzdami. Bet, kad atspiedēja Dieva, mūsu glābēja laipnība un mīlestība uz cilvēkiem, kas ir atspiedējis mūsos? Kas tā ir par gaisu? Kas ir Kristus mūsos? Kāda šī būtība šeit ir tiekšā? Kad atspiedēja Dieva, mūsu glābēja laipnība un mīlestība uz cilvēkiem, viņš mūs izglāba nevis taisnības darba dēļ, ko mēs būtu darījuši, bet pēc savas žēlastības,
ar mazgāšanu, atdzimšanai un atjaunošanos Svētajā garā, ko viņš bagātīgi par mums izlējis caur Jēzu Kristu, mūsu pestītāju. Ko viņš izlējis? Viņš izlējis ir to, viņš izdēļ žēlastību ar mazgāšanu, atdzimšanai un atjaunošanai Svētajā garā. Viņš bagātīgi par mums ir izlaists caur Jēzu Kristu, mūsu pestītāju, lai viņa žēlastībā taisnoti, mēs kļūtu cerētās mūžīgas dzīvības mantinieki. Šis vārds ir paties, un es gribu, lai tu par šīm lietām stipri stāvi, tāpat kā Makabejs. Ka tie, kas Dievam tic, cenšas veikt labus darbus, tas cilvēkiem ir labi un vajadzīgs. Bet no deķīgiem strīdiem un cilts rakstiem un čildām un bauslības kariem izvairies. Tie ir nederīgi un tukši. Cilvēks, kas turas pie maldu mācības vienreiz un otrreiz pamācījis noraidi. Zinādams, ka tāds ir sagrozīts un grēkodams, pats sevi pazudina. Nu, pats galvenais, ko ir pateikt, tad ceturtais. Bet, kad atspiediet Dieva mūsu glābē laipnību un mīlestību uz cilvēkiem, viņš mūs izglāba nevis taisnības darba dēļ, ko mēs būtu darījuši, bet pēc savas žēlsirdības ar mazgāšanu, atdzimšanai un atjaunošanas Svētajā garā. Mēs zinām, ka Hanukas svētki arī saucās, viņi ir gaismas un atjaunošanās svētki. Kādu atjaunošanu? Mēs atjaunājamies savā Dievā, mēs atjaunājamies, mēs griežamies atpakaļ pie viņa vārda. Un faktiski Kristus piepildīja Dieva vārdu. Viņš neatmeta nevienu burtu. Viņš pateica, viss piepildīja. Viss piepildīja. Viņš neatmeta. Viņš piepildīja veco derību. Kādu jaunajā derībā? Tā bija vēl spēcīgāk. Ja? Viņš cilvēks. Nevis kāds, nevis nejauns, nevis kāds, bet vienkārši viņš parādīja to, ka jau kurš cilvēks. Viņš atnesa šo spēju katram, kas viņam pievienosies. Tā kā Makabejam bija šis īpašais karaspēks, ja? Kas pievienosies šim Kristus karaspēkam, kas griezīsies atpakaļ pie patiesām vērtībām, kas griezīsies atpakaļ pie šī ceļa, kas ved uz tev mājām. Un tad mēs arī, protams, kļūsim par šiem mūžīgās dzīvības mantiniekiem. Tikai tad, ja mēs neatmetēsim. Tikai tad, ja mēs būsim kā šis mazais bērns, kas pastāvēs uz to, darīs, jums saka, dara, viņš dara. Ja? Tas ir īpašs, jā. Un šis vārds ir paties, un es gribu, lai tu par šīm lietām stipri stāvi. Tas ir šis dienkalpojuma galvenais ziņojums jums, un man arī. Stipri stāvi par garīgām lietām. Es esmu šis kaut vai vienīgais garīgais cilvēks, tā kā Makabē dzimta. Tā kā šie cilvēki, kas visapkārt visi gāja uz otru pusi, visi aizbailē un pakļāvās. Bet viņi nē. Un tā bija tāda īpaša gaisma, tas bija kaut kas īpašs, kas radīja Dieva spēka izpaušanos uz šīs zemes. Un mums jāzina, bet paskaties uz otru, pasaka, caur tevi Dievs grib izpausties. Caur tevi Dievs grib kā? Turies pie viņa. Dievs grib izpausties. Tu esi īpašs. Nevis tāpēc, lai būtu lepns, bet tāpēc, lai pazemībā un lēnprātībā darīt viņa darbus. Pakļautos viņam. Tad, kad citi to nedara. Tad, kad citi smējās. Tad, kad citi saka, ka tas nav vajadzīgs. Tu tomēr to dari. Tad, kad tu neteiksi, es neesmu, nē, es arī esmu grieķis. Nē, nekāds jūs, nē, es esmu grieķis. Nē, es neesmu ticīgs. Nē. Tu ietēji draudzē, tajā ločielā, tajā jaunā paudze. Nē, es jau nē. Vai klusi pastāvis, nē, ko tik nedomā. Ko tik es neesmu pārāk reliģios. Tīrs būdams, tu nebūsi reliģios. Tu būsi vienkārši tīrs. Tu būsi mazgājies, tā ir tas, kas ir rakstīts. Tu būsi mazgājies vienkārši. Tu būsi pārģērbies. Ja? Dievs arī saka, ka mums jāpārģērbies. Ja? Lai mēs iedam tajā mūžīgajā dzīvībā šajā lielajā svētkos, mēs būtu attiecīgi arī saģērbušies. Ja? Tāpēc, daram to, uz ko mums Dievs aicinās. Atjaunojam altāru, atjaunojam šo ceļu. Šajā nedēļā es tev lūdzu, tu padomā par to, kas ir bijis šajā gadā, ko Dievs tev runājis,
ko tu esi darījis, ko tu esi nožēlojis, kā tev ir gājis. Atceries, ka mūsu gads bija nosaukts izplešanās, izplešanās gads, ja? Padomā, ko tu no tēva gribētu saņemt. Varbūt, ka tev ir kaut kāds, mēs te runājam, Sanita pagājušais kuldīgā liecinā, ka viņa atradu savus vecās vēstules Dievam, ka daudz kas ir piepildījies, un ka faktiski piepildīšanās momentā viņa jau bijusi sen aizmirsusi, ka viņa pat nekad nebūtu atcerējusies vienkārši prātā, ja nebūtu šī vēstule, ja? Tev arī jau esi sava vēstule. Te ir daudz vēstules rakstīts. Tu vismaz arī kādu reizi gadā uzrakst vēstuli Dievam. Viņa atrada vecu vēstuli, kurā rakstīts, ka viņa gribētu tiesības nolikt. Bet viņa tad, kad viņa lika tiesības, viņa to nemaz neatcerēs, ka viņa tāda gribēšana vispār kaut kad ir bijusi. Visas lietas atnāk savā laikā, saprot, ja? Tas ir reizēm interesanti, kā atrod šīs te vēstulītes, ja? Tā kā sagatavo savu vēstulītu, un ja tu neatnes viņu piekdienu uz pielūksmi, ja tu neatnes, ja tev nesanāk tur jaungada vakarā, kad mēs te būsim, ja? Tad varbūt atnesam 1. Janvārī. Atnes vēstuli, uzrakst vēstuli Dievam. Kuldīznieki tad iedod Oskaram. Mēs atkal ieslēgsim. Tikai nākamā gadā palūdzu, lai mēs no seifa izvākam laukam. Mums viņa stāv seifā lielākā tāda aploksnējušie līmenis. Un tie, kas nākamajā gadā vēl ir kopā ar mums, bet daudz mēs atrodam, ka daudzi no mums ir aizgājuši. Kas bijuši iepriekšējā gadā, tā arī ir. Neko nevar darīt, un tā notiek. Varbūt, ka tur arī būs jāpadoma, varbūt mums katram, mēs esam varējuši katrs kaut ko katram, kādām cilvēkam darīt, kaut kādā palīdzēt, nostāvēt uz šeit ceļa, mēs neesam to darījuši, varbūt, ja? Mēs gaidām, ka kāds cits to darīs, un zinu, ka draudzē parasti ir. Tā doma, nu, kurš tad varēja, nu, kādu šeit to darīt, kādam, jā, visiem vajadzēja, kādam vajadzēja darīt, bet nav domas, ka man to vajadzēja darīt. Man, jo es par to domāju, man to vajadzēja darīt. Un tad mēs, tas ir nepareizs lietas. Dievs liek mums pašiem uz sevi skatīties. Viņš ir mūsu spogulis, nevis citi cilvēki. To, ko dar citi, tas nav svarīgi. Tas ir kā makabēsies. Es nevienu, ko citi dara, bet es darīšu savādāk. Es un mans nams, mēs darīsim savādāk. Ja? Tas ir tā, ja būtu šī pareizā nostāja. Ja? Tāpēc uzrakst vēstuli Dievam. Būs kaut kādas lietas, kas varbūt tu būs tā kā bērns prasījis to, ko tev vēl nevar iedot, un tev pat nevajag. Bet tu būs rakstījis, Dievs to ņems vērā, tas kaut kur tiks piefiksēts, un īstā laikā viņš atnāks. Un tās ir tādas, jā, es kā bērns šajā ziņā, es kā bērns. Arī šajā ziņā es kā bērns, jā. Savās lūkšanās esi kā bērns, jā. Un griežamies atpakaļ pie šīs gaismas. Kristus ir mūsu gaismas, viņš ir atspīdējis mums. Un pat, ja mēs kaut kad paējam nos no šīs gaismas, aizējam pārāk tālu reizēm, jā. Ja mēs no šīm lampām, mums ieslēdz lampas, ir silti. Tikko mēs paējam nost kaut kur, jā, mums paliek vēsi. Kā var dabūt atpakaļ šo siltumu atgriežoties? Tāpēc paņem savu ziedojumu. Un Malahijai teikts 3. Nodaļā, ka mēs varam atgriezties, pienesot ziedojumus, desmās tiesas, īpašos upurs, pielūgdam, lūgdam, piepildot to, ko tēvs no mums grib, to, ko viņš sagaida no mums. Tas viss ir ļoti īpaši. Halleluja, slava Tev, Kungs. Saraba, kas ir dabar šī sitī. Sorandaraba didi dialaraba kosita pasija. Sirandaraba sida baka shita pasiti namus. Halleluja. Halleluja, slava, slava, slava. Halleluja. Hanuk svētki ir vēl viena lieta. Tam ir cieši saistība šo garīgu atjaunošanu. Tāpēc